dāmas un kungi, mūsu Rāmas uguns studijā šodien Elīze Tīruma, pirmā sieviete, kas ir izcīnījusi neatkarīgajai Latvijai olimpisko medaļu. Es sveicināti. Sveiki. Elīze, nu tikko faktiski no Sočiem mājās. Tradicionālais jautājums. Nu, kādas sajūtas, kā tu jūties? Nedēļa pagājusi, vai ne? Vairāk kā nedēļa, bet jūtos ļoti labi un kā zivs ūdenī beidzot, jo tur bija ļoti saspringti viss un viss bija jādara pēc grafika. Tad tagad mājās var mazliet atvilkt elpu un darīt to, ko es pati gribu. Mm. Ir tā sajūta tāda, jā, ka tā medaļa ir patiešām, nu, mēs viņu šeit redzam, jā, es atnesos savu bronzas medaļu, viņa mums stāv šeit, bet, teiksim, skatoties uz viņu, ka tu paliec viena ar to medaļu, un tu uz viņu skaties, ir tā sajūta, jā, klausies, man ir olimpiskā medaļa. Tajā brīdī, jā, kad tā kā es viņu paņemu rokā, tad es saprotu, ka man ir tas, pie kā es esmu gājus un uz par ko es esmu cīnījusies un tik ļoti trenējusies. Kad es viņu nolieku plauktā, tie tā uz brīdi atkal aizmirst, un es eju normāli cilvēku dzīvē, un tur saprotu, ka tas nav pie tas, pie kā es apstāšos. Tā ir tikai kā motivācija tam visam pārējiem. Jā, un klausies, tev pirmā olimpiāda, vai ne? Un uzreiz medaļa. Būtībā tev olimpiāda kā tāda asociējās ar medaļu uzreiz, jā. Vai ne? Tas nav tāds kaut kāds liels sports fórums, vai ne, kurā viss tiecās. Un tas ir pasākums, kurā, principā, Elīze Tīruma iegūst medaļu, vai ne? Tā ir tāda sajūta, ka tu aizbrauc olimpiskām spēlēm un jau dabū medaļu, tas nozīmē, tā ir tāda mēram zīme, kad tev ir jāturpina, un kamēr tu neesi pirmais, tu nedrīkst apstāties. Un ļoti labi, kad sākās viss ar bronzu, vai jā. Ne? Jā. Starp citu, mums jau šeit studijā ir bijuši kamiņi, brosimies, bija Mārtiņš Rubens, mums bija brāļa Šits, viņa bija olimpiskās vienības tajās formās, un tu kā sieviete esi bez tā olimpiskās vienības tērpa. Principā, nu, man patīk labāk bez, nekār. Kā jums ir jānāsā tie tērpi, vai sievietēm, meitenēm ir līgumas, ka viņas tomēr drīkst iet uz intervijām bez olimpiskās formas? Par to es tik smalki nezinu, bet tās sajūtas ir tādas, ka visu vasaru trenējoties, tev sanāk, ka tu esi laika sporta tērpā, visu ziemu sporta tērpā, un tajos brīvjos brīžos tev gribas uzvilkt kādu citu drēbes un sajusties kā sievietei. Mm-hmm. Nevis visu laiku treniņu biksēs un džemperos un botās, bet nu arī mainīt to savu izskatu un sapucēties. Un... Jā. Klau, pastīsimies vienu video. Mūsu kamaniņu braucēja komanda šodien Soči olimpiskajā spēlēs izcīnīja Latvijai otro bronzu stafetē. Latvijas komandā startēja Elīze Tīruma, Mārtiņš Rubenis un vakar bronzas godalgas izcīnījušais brāļu Šits duets. Pēc finiša Latvija bija pirmajā vietā, taču tobrīd vēl nebija startējušas sešas komandas, tostarp galvenās favorītes. Latviju apsteidza Krievijas un Vācijas komandas, bet ASV, Itālijas, Kanādas un izbeidot arī Austrijas komandām tas neizdevās un mūsu kamaniņieki varēja gavilēt. Otrā bronza Latvijai šajās spēlēs. Brāļiem Šiciem tās ir trešās olimpiskās godalgas, Mārtiņam Rubenim otrā bronza, bet 23 gadus vecajai olimpisko spēļu debitantei Elīzei Tīrumai pirmais lielais olimpiskais panākums. Šo sestdienu 2011. Kamaniņu braucējus varēs sveikt lidostā Rīga. Jā, superīgs video un īstenībā es atceros, ka es skatījos, un es arī skatījos toreiz to braucienu. Nu, tu izties vislaimīgākā no visiem, jo principā jau, nu, tā ir pa labi stāvot, jo sudra medaļa ieguvēja, pa kreisi stāv Mārķis Rubens, kam ir bronza, un tu esi pa vidu tādu, nu, starp tādiem jau panākums bagātiem cilvēkiem. Kā tu jūties? Es arī tagad skatoties to video, man skrēja tirpus, jo es atceros, ka es līdz pēdējiem brīdiem neticēju, ka kaut kas tāds var notikt tiešām ar mani, jo es nevienam nesolīju medaļu, bet es solīju, ka es izlikšu sev visu un centīšos izdarīt maksimumu. Un varbūt savā sacensībās man tas tik ļoti neizdevās, bet nu tad es pierādīju savu komandas stafetē un tās sajūtas bija tiešām lielisks. Un ja es redzēju, ka Austrija ir kļūdījusies, ka viņi vairs nevar atgūt tādu pārsvaru, bet es teicu, ka kamēr viņi neuzstīs pa klapas, viņiem neticēšu. Es saku, un ka es uzsitu, tad sāku birt asaras un es nespratu. Tiešām, man ir medaļa, tas ir nopietni. Jā, nedomājies, tu esi arī savā vecumā, ļoti jaunajā, principā kļūst leģendāri, jo tu tiešām esi pirmā sieviete, kas kopš neatkarības gadiem ir izcīnījusi medaļa olimpiādē Latvijai, Ziemas olimpiādē, jā. Un, nu, vairāk viss, jā. Tā tas arī dzīvē notiek, principā, teiksim, tu jūti kaut kādu tādu īpašu, tāpēc kaut kādu īpašu tādu atbildību, vai tev saka, nu jā, tagad tu redzi, tagad tev ir savādāk, tu brauks uz nākošu olimpiādi jau pilnīgi, nu, citā statusā faktiski. Nu, protams, jā,
ir lielāks spiediens tagad likts un ir jāiet ar lielāku atbildību, bet tas jau, ja man būtu vai nebūtu tās medaļas, es neliktu apstāties, jo tā kā tu teici, ka labi, ka ir bronza, tad tev ir vēl divi pakāpieni, kuras pakāpties augstāk. Un ja būtu ceturtā vieta, tad arī būtu vēl pāris pakāpienis, jo nu, mēs zinām, ka mēs varam. Jo komandgonka ir tā būs stiprā puse, ja mēs visi nobraucam tīri, tad mums arī ir ļoti labs rezultāts. Varbūt tas ir arī kaut kā psiholoģiski, piemēram, ja tev ir kāds uz ko paļauties, it kā vai ne, tad ir kaut kā varbūt atbrīvotāk sajūta arī braukt, jo kā tev pašai šķiet, tiksim, tas brauciens, kas bija stafetē, viņš sanāca labāks, nekā, ka tu brauci vienu pati dabūt to 12. Vietu. Īstenībā arī tos, kad es braucu savā individuālā sacensībās, es nobraucu visus ļoti labus braucienus. Un arī tagad es nobraucu ļoti labi, jo man tā trasa sanāca un man bija pārliecība par sevi, jo nebija tādas vietas, kuras treniņos būtu ļoti kļūdījusies un tā. Un arī es biju droši par Rubeni un par brāļiem, jo es arī zināju, ka viņiem sanāk. Rubenim bija gan tāda viena vieta, kas viņam nesanāca, tā piektā virāža izeja, kur arī ļoti daudz kļūdījās. Bet es finišēju un es speciāli nenācu ātrāk lejā, kamēr viņš nav izbraucis piekto, lai es neredzētu, vai viņš ir kļūdījies, vai viņam ir sanācis. Un, kad es nonācu lejā un es prasīju mūsu ārstam, viņam sanācis, un, kad viņi pateica, ka jā, tad es zināju, ka nu, ir jābūt labi. Bet es nezināju, ka būs izcili. Es atceros, ka brāļš Ici par to Soči trasē tā neviennozīmīgi izteicās. Rubens teica, ka viņš jūtās tur kā svešās kurpēs tajā Soči trasē. Kā bija ar tevi? Un vai tev jau bija kaut kāda pieredze jau tajā Soči trasē pirms tam? Nu, ir bijis pieredze gan bēdīgāk, gan priecīgāk, jo pirmo reizi, kas bija tajā trasē, ļoti spēcīgs asitos, kas neatceros, kā es nokļūtu slimnīcā. Un līdz ar to man tā treniņa bija beigusies, jo man bija smadzenes atrisinājums un sadauzīt kaklas kriemeļi. Bet pēc tam, tajā pašā sezonā mums bija pasauliskos posms, un tur es ieguvu 8. Vietu, un man jau radās pārliecība par to. Un tagad es arī biju nometnē šī sezonas sākumā, un arī man viss sanāca, un es tā kā braucu ar pārliecību, kad visam ir jāsanāk. Jo man viss virāži bija skaidrs, es sapratu visās, kas jādara ir. Ja vācietis šaubījās par to pašu piekto, un viņas man prasa, es saku, tā ir ļoti vienkārši, man tur viss sanāk. Un es pat austrietē, kuras katru braucienu tur kļūdījās. Es domāju, varbūt es viņām pateikšu, kā ir jābrauc. Tad es redzēju, ka viņas kļūdoties nav īpaši tālu no manis. Tad es sapratu, ka ne, es labāk neteikšu. Vispār, tiksim, kāds ir jums attiecības savā starpā, tiksim, konkurentiem? Kā esat draudzīgs, jūs norobežojaties vienotas? Nu, kā skaistuma konkursos, ka iezāģējas lieci? Nē, tas ir kā ar kuru. Ar austrietēm, ar amerikānietēm mums ir ļoti labas attiecības. Vācietis ir vairāk tādas noslēgtas. Un sacensībās, nu, mēs katru cenšamies kontaktēties un baigi nečalojam tur. Bet treniņos mēs arī parunājamies tur un paprasam, ja mums kaut kas nesanāk, lai pastāst, vai kā viņām sanāk, vai vispārējo, bet, nu, liela vairumā mēs esam ļoti draudzīgas. Nu, bet nu, jūs nerunājat tajā brīdī par džekiem vai par to, kādi jauni, teiksim, krēmi ir parādījušies vai kaut kas sievišķīgās lietas? Nē, citreiz arī par sievišķīgām lietām, jo mums ir, ja, piemēram, ir garāka trasa, kurā ir ilgāks nobrauciens un tas treniņš iet ilgāk, nu, mēs esam ļoti liela grupa, tad, kad kamēr gaidot mums nākamo braucienu, mēs tur sēžam runājam par visādām lietām. Ne? Tur smējamies un ākstamies un... Jā. Klau, nu mums stāv uz galda medaļa. Varbūt var viņu paņemt rokā un... Nu, viņi vispār ir pasmagi. Es atzīšos, ka es esmu tur reizi jau šo medaļu rokās. Viņš ir bijuši pie ciemos redījumā, pie mums arī tev kolēģi, vai ne? Bet, nu, kad to medaļu uzskara kaklā, mums vēl tā daudz cilvēku nav jutušies pasaulē. Nu, kāda ir tā sajūta? Stāvi? Un tagad ir tas augstākais apbalvojums, nu, viens no, tiksim, trīs augstākajiem, tiksim tā. Tā sajūta nav aprakstām, tas ir tāds kā gandarījums, prieks, un ka to visu, ko tas darīs, tu neesi darījis velti. Un ka tu esi centies un svaru zālē svīdis, un varbūt ar visām muskuļu sāpēm un traumām, ka tu esi tik tālu ticis, ka tev apbalvo. Un katra sportista... Sapiņu svētkos, tā to varētu nosaukt, jo olimpiādes uzskata ir katrs sportists sapnis, un tas ir uz tur, kur viņš tiecās. Bet tev bija tāds sapnis, teiksim, tagad tu arī trenējies Murjāņos, vai ne? Jā. Un tev tu ierakstīji, teiksim, kaut kur sev vai nospraudi, tā domās, vai turēji uzzīmē, teiksim, ir virs gultas uzrakstu, es būšu kādreiz
olimpiskā medaļniece. Katru reizi, kā es nošķaudījos, es teicu Elīzei medaļu Soči olimpiskā spēlēs. Un kā es redzu, tas varbūt tā ir mājaticība, bet nu, pulkstenī telefonā 12, 12, 13, 13, tad es katru reizi to ievēlējos. Tas Jā. Varbūt... Tā ir tāda mancība. To bieži tā, ka tu pulksnī redzi vienādi, skaits 12, 12. Es nesen skatījos rādījumu ezotērisko pa visām šīm lietām. Mm. Tur bija, ka tas nozīmē, ka cilvēks ir uz pareizā ceļa. Jā. Ja 17, 17 vai 13, 13, tu daudz redzi, nozīmē, ka tu uz pareizā ceļa. Un pasaidz, kā tā numeroloģija ir iezagusies tavā dzīvē. Jā. Vai ne? Tu redzi slaiktos skaitnes un tam visam rezultāts ir olimpiskā bronza. Pastāst to interesanto stāstu par... to savas istabiņas numuru. 312. Jā? Jā, tas īstenā bija... To es atklāju tikai tad, kad mēs braucām uz komandas sacensībām. Es nebiju ievērojis, kad man ir 12. Vieta manās individuālās sacensībās, un kas ieraudzīju, ka man uz istabiņas numuru ir, bet es braucu uz komandas sacensībām, es Jurim sēdēju blakus, un diezgan garš ceļš sanāk līdz tām, līdz trasē, un es sēžu pēc to akreditāciju, un es Jurim saku, pasties, kāds man istabas numurs ir. Saka, 12. Vieta manās sacensībās un 3. Vieta komandgonkā. Un mēs tā nosmējām, tad atbrauc mājās un tiešām, tieši tā arī bija. Vai ne? Netice, netice. Jā. Un vispār sanāk 312, tad 3. Vieta stafetē, 12. Pašai. Bet ja mēs atmetam tagad to trīnieku nost, tad sanāk tā 12 arī dalās uz pusēm, tas ir Jā. Zelts un sudrabs. Mēs jau smējāmies par to. Nākošais prasa savādāk istabiņas numuru, pieņemsim 302 vai 301 vai Jā. 101, kaut kādas tādas. Jā. Šeit ir bilde. Pastāst, kas tā ir pa bildīti tāda? Tā ir olimpiskajā ciematā. Tur mūsu ciematā tur bija puskalniņā bija tādas tie riņķi. Un tur mēs visi gājām fotografēties, un mēs gribējām uzlīst augstāk, bet, kad es līdu augstāk, viņš sāka šūpoties, un tad es sāku teicu, ka diez vai forši būtu ziņās Elīze Tīruma nogāzusies ar olimpiskiem riņķiem. Jā, bet vispār baigi incidentējos sočos, tas, jo visi domāju, nu kā tur tie itkā, tie plus 20, plus 15, tad cilvēki īsti nebija sapratuši, ka viens pasākums, viens tusiņš ir kalnos, Jā. Un viens pasākums un tusiņš vispār bija trīs ciemati. Trīs ciemati. Bija lejā, kur bija ļoti, ļoti silts pie hokejistiem, tur bija plus 20. Mēs medaļu ceremonijā, man bija tik karstajās, biezajās drēbās, 8. Vakarā. Jā. Mūsu ciemats no 25 km no lejas ciemata, tad kilometru augstāk ir distanču lēpotē ciemats. Tā, ka Jā. Bija trīs ciemati. Un mūsu ciematā dzīvo bobslejas, skeletons, kalns lēpotāji, freestyle, visi slopi un ties, un mēs vēl. Mm-hmm. Un tad tas bija ciematā pa vidu. Parunāsim par gatavošanos sacensībām. Kāds ir tas teiksim, trenī process sievietēm, kamniņu braucējām un vīriešiem? Viņš atšķirās ar kaut ko būtisku vai tikai teiksim, ar svāru, smagumu vai distanču garumu? Vai, kāds jums ir tas sagatavošanās process? Tas tā arī ir atšķirās tikai ar svaru. Skrienam mēs vienādi ātrumu vingrinājumus, mēs pildam vienādus tikai ar svaru. Tas ir katram personīgi, cik tu var uzcelt, un vasaras sākumā treners paprast, kādu tu gribi sev maksimumu svaru zālē. Pieņemsim, tur pievilkties 15 reizes, un tad viņš sastāda plānu, lai vasaras beigās tu varētu to izdarīt. Jā. Nu, es vienmēr prasu par pievilkšanos, prasīju gan Rubinim, gan brāju. Kā ar meitenēm? Tu var pievilkties pie stīņa kādreiz? Jā, 10 reizes. 10 reizes tīri var pievilkties pie stīņa. Redzēju, Džek, kas klausās, kas skatās mums rādījumu rampas uguns. Es redzēju, meitene 10 reizes tīri pievilkās. Nu, čai. Nu, johaidī. Jā, bet, tiksim, vēl airēšana noteikti, jā, vēl jā. Kaut kāds, jo es arī pēc raidījumiem, kad es runāju Mārtiņu Rubenu, visi saka, nu jā, nu kas tu viņiem? Viņiem tur, principā, droši vien treniņā jātrenē tikai šitā kustība. Šito kustību viņi trenē, pēc tam viņi guļ, pēc tam viņi vairāk neko nedēļ. Mums, principā, ir vajadzīgs pilnīgi viss. Mums ir vajadzīgs spēks, ātrums, izturība. Vasaras sākumā mēs trenējam izturību, to aerobo slodzi. Peldam, skrienam, un tad mums ir vajadzīgs gan ātrums, gan koordinācija, gan spēks un vispārējais, jo tajā startā tev ir jāeksplodē, un kā tu apgulies komandā, tev ir jābūt pilnīgi mierīgam un jākoncentrējās. Kā jums jūtīgs pēc tā starta, ka jūs ievēlkaties, un kad noteikti tie sitieni ar pirkstiem atgūšanās, tur cimdiem ir kaut kādas nagliņas uz pirkstiem? Asumi, tie esmu sāzīt par pingvīniem. Un viņas mēra, piemēram, kaut kādu tiesnešu mēru, lai tur 34 mm vai tur... Nedrīkst būt vairāk par 5 mm. 5 mm. Un tos mums ir, jo pirms katrām satnicībām ir, tu var aiziet kamanu pārbaudīt, ja tu esi kaut ko izmainījis.
Tu var aiziet nosvērt ekipēm, tu var pārbaudīt, ja tu esi uzlicis jaunus tos pingvīnus, vai viņi atbilst, jo par to var iedot diskvalifikāciju. Mm-hmm. Klau, pastīsimies vienu video tieši par gatavošanos. Šodien ir otrā diena Vinterbergas trasē. Vakardienas treniņi ritēja samērā labi. Protams, ir mazām kļūdiņām, bet tās tiks izlabotas. Šodien laiks mūs nelutina, ir lietus un diezgan vēss. Nu, skatīsimies, kā mums veiksies šodien. No pašas augšas brauc mūsu vīri un mazliet zemāk startējam mēs. Un šeit iekšā visi treneri un doktori pieraksta rezultātus. Esmu atgriezies mājās no divnieku sacensībām un nu ķeršos klāt taisīt savu ragavu rītdienē. Visam ir jābūt perfekti, sākot no slietas uzpulēšanas un beidzot ar kameru ārpus spulēšanu ar mašīnas pulieni, lai varētu sasniegt maksimāli augstākos rezultātus. Klau, kā ir, tiksim, principā jau par trasinot vispār, ka līst lietus, nu ir arī tā, ka līst lietus, jā? Nu tad, principā, rezultāti ir augstāki, ne? Nē. Nav ledus sātāks, kad ir viņš. Ja līst lietus, nozīmē, ka ārā ir siltāks. Jā. Jo, nu, tas nav sniegs. Un līdz ar to, ja trases iekārtas saldē, mēģina ieslēgt uz augstākām, tad aug sāra no virsū, un līdz ar to ledus kļūst lēnāks, un viņš ir mīkstāks, kā ļoti lielos mīnus grādos. Es gribēju, zinu, ko pajautāt tev, mēs baigi insenti pirms tam parunājām, pirms raidījuma, ka bobslejā un skeletonā ir 100 daļas, jā? Mm. Bet ka kamriņa braukšanā arī 1000 daļas ir. Kad mēr 1000 daļās, mēdz būt tā, ka pirmais sešinieks ir 1000 daļās. Līdzies. Pirmais sešinieks varbūt nē, bet, nu, jo vācietis parasti atraujās no mums diezgan. Bet, nu, sākot no četrinieka, tad tur gan ir par... Mums pat ir bijuši 8 vietas vienā simtdaļā, ka tur atšķirās tikai 1000. 8 vietas vienā simtdaļā? Kad atšķirās 1000 daļas. Un pirmo reizi mums bija Altenbergā, kad 3 meitenes bija pilnīgi identiski no 100 līdz 1000 vienādi. Mums bija 3 dalītas vietas. 3 meitenes es, kanādieti un krievu meiteni. Tas esot parasti visi saka, nu, kad varbūt 2 identiski, bet kad 3 identiski rezultāti. Un arī tad, kad es Norvēģijā 4. biju, tad man līdz 3. vietai pietrūka 300 daļas. Tas it kā liekas dzīvē pilnīgi nekas, tāpat sekunda, priekš mums sekunda ir šausmīgi daudz. Klau, bet kādas secinājumus tu vari izdarīt, teiksim, pēc sacensībām, ka tu esi zaudējis kādam 100 daļu? Nu. Nu, tas ir... Tu zini, kur tās, tu vienmēr zini, kur tā 100 daļa palika? Protams, nevar nobraukt nekad. Divus perfektus braucienus, vai tu vienā kaut kādu mazāko kļūdu, vai drusku par ātru ievirāžā, vai drusku par vēlu iznāc, un tev ir jāliek plecs, lai izlabotu to izeju, tu vienmēr zini, kur viņi ir palikusi. Jā, klāt, runāt par tām vācietēm, tiksim, mēs runājam pirmīgi par sudarbu nākotnē vai par zeltu, bet, nu, tu saki, tās vācietes ir, nu, nenoķerams, gan drīz vai neaizsniedzams. Nu, kas viņām ir tas mistiskais, kas nav mums vai uz ko mums ir jātiecās? Nu, viņiem ir ļoti liels budžets uz pašu to, kā man izveidu un visiem tiem knifiņiem. Un viņiem ir strādā tur pastas taisa un slidu apstrādes ir tādas, kādas mēs pat nevaram vienoties, ko viņi tur dara un kas viņiem tajās kamenās ir iekšā. Bet bobslejam skeletonam atkal ir jābūt, viņiem ir vienādi visiem slidu materiāli, tev nedrīkst būt neviena pasta virs, un mums atkal drīkst būt jebkas. Mums ir tur noteikumi, tur nedrīkst būt bukses vai vēl neskas, bet tādu sīkumus kā pastas mums... Tāpat ir arī austriešu treneri teiks, jūs latviešu treniņos braucat smuki un ātri, bet pienāk satnicības, mēs būsim mums priekšā. Viņi nomēra gaisa temperatūru, ledus temperatūru uzliek un aizbrauc. Vai ne? Jā. A jūs tā draudzīgi runājaties pirms sacensībām tajā kamariņa backstage'ā saucamē? Jā. Tā nevar tā iejautāties, klausies kaut ko? Vai viņi ir tie saviem noslēpumiem kategoriski nedalās? Nē. Viņi pat tos papīrus, ar kur viņi liek to pastu, viņi nemet miskastē. Jo, nu, tikpat labi mēs varam paņemt un aizies pārbaudīt, no kā ir viņiem tas viss tajās pastās riekšā, bet viņi pat nemet miskastēs. Un arī, nu, mēs cenšamies nemest, jo, nu, citās trasēs mums iet ātri, jo ir atšķirībā laikapstākļi. Kā mums iet -1 un -2 tajos laikapstākļos. Ļoti augstos laikos mēs varam braukt atmuguriski un cik smuki mēs gribam mums neiet. Tu pirmīt teici, ka tev, principā, ka tu vienmēr brauc rekords un tos labākos braucienus otrā dienā.
pēc tam, kad iepriekšā dienā ir bijusi liela slodze. Tiksim, Sočos arī pirms tās stafetes brauciena iepriekšējā dienā tev bija kaut kāda baigā slodze? Nē, tieši pirms stafetes mēs bijām nobraukši lejās hokejas ciematu un iztaigājāmies ar komandas biedriem. Tad ātri steidzāmies mājās, lai paspētu uz dzīvnieku satnicībām. Un tad tā mierīgi izgulējos, no rīta piecēlos, sataisīju kamanu, jo mums satnicības vienmēr bija vakarā. Varbūt tas pat bija pluss, kāpēc man nebija tas stress, jo es pa dienu jau biju mazliet varbūt piekusus un tāda atslābinājusies. Jo parasti, ja satnicības ir agri no rīta, tas rīta stress vēl tev ir. Tu mēģini savākties un tas rīta dzestrums ārā, un tur bija ļoti silts un viss bija normāli. Tu teici, ka tu pirms tā stafetes stāv, esot vispār jutusies. Un tik atbrīvot, vienkārši to bezmazot miegs bišķiņi ir nācis. Jā, kad es sēdēju tajā ģerbtu vai žāvājos, nevarēju, mēs par ātri atbraucām uz trases, kas tagad ir cepums, tur runājos, smējos. Un tad pēkšņi man pretī sēž brāļi, un viņš šausmīgi ātri ģērbjās. Es prasu, kāpēc jūs tik atģērbaties? Mums vajag stresu dabūt, jo viņiem arī nav. Jo mēs viens pie otra bijām tā kā pieraduši, jo tādā komandas sastāvā mēs arī Eiropas čempionātā Siguldā dabūjām medaļu šogad. Un mēs viens otru zinām un uzticamies, jo mums ir skaidrs, ka mums sanāk un ir redzēt arī brāļu treniņu un rubeņu treniņu, kad ļoti rupjas kļūdas mēs neesam pieļaujuši. Un kad viens otram tā kā uzticās un tāda mierīga sirds, bet ir labāk, ka tev tas stress drusku ir, jo tad tev ir labāka reakcija. Jā. Tāpēc un man viņš nebija vispār. Tāpēc, varbūt no sezonas bija piekusus vai es nezinu. Man bija tāds kārtējās sacensības. Man nebija tādas olimpiskās sajūtas īsti uz vietas esot. Un cik jums bija pārsvars par 4. vietu? 10. 1-10. Tas ir, no, jā, kanādieši mums zaudē 1-10. Bet tas ir daudz. Tas sanāk, ir daudz. Tas ir diezgan daudz. Jā. Nu, ko jūs, teiksim, pēc tā finiša, ko jūs pārnājāt tā savā starpā? Pārnājāt, jā, Johai, būtu es nobraucu to vietiņu, tur, jā, es atkal to, man atkal tas gadījās. Nē, jūs pārnājāt, brāļi, kur vienkārši priecāties par uzvaru? Mēs priecājāmies, un brāļi nobraucu finišā, un viss sanāca? Jā, Ruben, viss sanāca? Jā, nu skaidrs. Nu tā, ka, ja parasti ir kaut kādas kļūdas, tad mēs, ai, man es tur, man tas nesanāca. Bet šoreiz viss sanāca, un viss bija skaidrs, un mums nebija vairāk par ko runāt. Jo viss bija izdevies, un arī viss, kas skatījās no malas, jo es pat noskatījos atkārtojumā komandgonku, lai es redzētu no malas, vai es esmu izbraukusi, bet tā, tieši tāpat, kā es biju jutusi, jo ir divas dažādas lietas, kā es jūtu un kā treneris no malas redz. Ir tāds arī, ka nesaskan, ka liekas pašam baigi labs brauciens, rezultāts slikts, vai arī otrāt liekas ārpās, nu, šausmīgs brauciens un pasties rezultāts normāls. Jā, un man tā bija Norvēģijā, kas pieļauju ļoti rupjas kļūdas, un es biju 4. Un tad ir tā labā sajūta, ka tu nobrauc slikti, bet tev ir laba vieta, tas nozīmē to, ka tev kam man iet. Bet sliktāk ir, ja tu nobrauc ļoti labi, un tā vieta nav tik laba, kā tu gribētu, un tev jāsāk domāt, ko tu var tajā kamanā izmainīt, lai viņi iet ātrāk. Jā. Klau, varbūt man varētu iedot paturēt medaļu, jo es vēl neesmu turējis, esmu turējis brāļu Šicu. Mārtiņa Rubeņa, bet sievietes izcīnīt olimpisko medaļu savu nēsturēju sokās. Ko es varu pateikt, ja tā paturot? Cik tev liekas, cik viņas svar? Sākumā man likās, ka kilogramu, bet pēc tam man pateica, ka kaut kāds 700 gramu, jā? Nē. Tieši šitā es nosaimāju 470. 470? Jā. Varbūt sudrabu un zelts viņas var dažādi, bet tieši šitās var 470. Jā. Nu, viņi bišķiņ labāks maržo nekā veķu medaļa, pateikšu uzreiz. Bišķiņ tāda maigāka sajūta, viņi turot rokā. Nu, mīļie skatītāji, pie mums šodien Rāmas Ugunijas ciemos ir pirmā sieviete, kas ir izcīnījusi olimpisko medaļu neatkarīgās Latvijas vēsturē Ziemas olimpiskajās spēlēs. Elijas Tīruma un raidījuma otrajā daļā mēs parunāsim par viņas ģimeni, par murjāņiem, par treniņiem, par vēl daudzām interesantām lietām. Palieciet kopā ar mums.